Centrālā vēlēšanu komisija ar savu rīcību masīvi grauj uzticēšanos demokrātijā un vēlēšanu taisnīgumā Latvijā, jo viņi veica ļoti būtisku pārkāpumu un viņi savu vainu neatzīst. Viņi vainīgos paši nemēģina identificēt, viņi nemēģina veikt kaut kādus preventīvus soļus par to, lai kaut kas tāds atkal nenotiktu. Par ko ir runa? Ir runa par to, ka tika nozīmīgā apjomā pārkāpts politisko partiju likums saistībā ar saraksta Tauta zeme valsts reģistrēšanu. Šis saraksts sākumā kā politiska partija tika reģistrēts no uzņēmuma reģistra un pēc tam vēl tika tālāk reģistrēts no Centrālās vēlēšanu komisijas Eiropas parlamenta vēlēšanā. Un likuma burts ir ļoti, ļoti skaidrs šajā jautājumā. Politiskās partijas nosaukumā iekšā nedrīkst būt jēdziens valsts. Kaut arī tāds bija. Un nu, Centrālās vēlēšanu komisijas vadītāji man atbildēja un teica, nu kā, jā, faktiski jau ir labi, ka es esmu kaut ko iesniedzis, bet viņi nevienu nesodīs. Ja viņi to lietu neizmeklēs, viņi vienkārši paskatījās, ka jā, tiešām ir kaut kā aplami, izlaboja to visu, un ar to visu tas stāsts ir beidzies. Jā. Nav nekāda skaidrojuma, kā kaut kas tāds varēja notikt. Kaut arī pat Centrālās vēlēšanu komisijas vadītājs sniegtajā atbildē skaidri rakstīts, ka Centrālās vēlēšanu komisijas funkcija un uzdevums ir kontrolēt likuma izpildīšanu, kas šajā incidentā nav noticis. Un nu, visvairāk mani sāpina tomēr tā absolūti bezatbildīgā attieksme. Netiek identificēts neviens darbinieks, kurš tiek ir pieļāvis kļūdu. Netiek ar pat pusplāstu vārdiņu pieminēta kaut kāda iekšējā pārbaude. Nekas tam līdzīgs, bet gan viss liecina par to, ka turpinās tā kā līdz šim. Un, nu, ja tur valda tāda attieksme, tad kas notiek ar citiem noziegumiem? Kas notiek, piemēram, ja atklāja, kāds ir manipulējis vēlēšanas un, piemēram, kaut kādā vēlēšanu urnā sametis iekšā viltotas zīmītes? Tur tiek stūrēts pretī? Vai viņas vienkārši tiek klusītēm izņemt cārā, tiek, nu jā, jā, jūs pierādījāt, ka tiešām šai vienā urnā tika iemestas viltotas zīmītes, bet nebūs sakas, nebūs nekādas konsekvences. Mēs turpināsim visu, kā bija nevienu no mūsu darbiniekiem. Mēs nevajāsim nekādas pārbaudes, nebūs. Vienkārši turpināsim iestaigāto ceļu, izliksimies tā, it kā nekas nebūtu bijis. Bet to ļūdu mēs tagad tajā vienā incidentā tomēr novērsām. Jā. Nu, kaut kā aplami. Man tas liekas. Tas būtu tā, it kā, ja cilvēkam nozog mašīnu, un, nu, tad tas cilvēks zvana policijai, policija tiešām izpēta, kur tā mašīna ir, aptur mašīnu ar zagli, bet tā vietā, lai zagli sodītu, viņu vienkārši palaiž brīvu un atdod mašīnu apakaļ saimniekam. Saka, ej, nu, klausies, tev mašīna taču ir, nu. Viss ir kārtībā. Mašīnu mēs atguvām, viss ir forši, ja? Un zaglim pilnīgi nekādas konsekvences nav. Jo šeit runa ir par kriminālu likumu. Krimināla likuma 319. pantu. Pa valsts amatpersonas bezdarbību. Valsts amatpersonai bija skaidri definēts uzdevums. Kontrolēt to visu. Tas bija jādara gan uzņēmuma reģistra darbiniekam, gan Centrālās vēlēšanu komisijas darbiniekam. Tas netika darīts. Tas ir slikti. Mazliet vēlāk, citā sižetā, es jums skaidrošu arī par to, kas tālāk notika ar knabu šai visā starpgadījumā. Paldies, ka skatījāties!